Vīroči, viss tur beidzot mierīgi, un kā plējā? Nē, tā atgrīšu. Anna, cīnies! Cīnies, Anna, cīnies! Rimas! Uzšauj pa biksēm, jā. Ko tu pa seju? Jo? Ļoti labi. Diemžēl ierocis ar jau pušu ir. Bet Anna nepadosies, Tanš! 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 Smeitenēm nesik, saka mūsu Lietuvas draugs. Un gandrīz pazaudē ierodas, bet gandrīz neskaidās. Un Anna izturi joprojām ir spēlē. Uz spēles laukumu. Nekas tagad Annai būs mazais nunčaks. Urā!